Nevis lēnais un vēsais pavasaris, bet ilgstoši netrenētā imunitāte ir viens no iemesliem, kādēļ klasēs un grupiņās joprojām ir daudz tukšu vietu. Bērni turpina slimot gan ar augšējo elpceļu vīrusiem, gripu un covidu, gan paliek mājās rotavīrusa dēļ. Mediķi atgādina, ka katram vīrusam ir savs inkubācijas periods, tāpēc pat tad, ja bērns jūtas labi, vest viņu uzreiz atpakaļ uz dārziņu nedrīkst. Turpināja Kīns. Vairs netik daudz kā gada sākumā, bet bērnu slimnīcā joprojām vēršas vecāki, kuru bērniem ir augsta temperatūra un smaga atodeņošanās. Infektoloģijas nodaļā arī šodien ārstē pilnīgi visu vīrusu spektru – rota, noro, adenovīrusus, B-tipa gripu un covidu. Un tas esot saistīts ar ilgstošo pandēmijas laika izolāciju, kad bērnu organismi nesastapa daudzos vīrusus, kas ir mums apkārt. Imunā sistēma atslāba tiem, kam jau bija iegūta tāda mēra un imunitāte satiekoties bieži bērndārzā vai sākuma skolā ar vīrusiem, viņi jau vairs neslimoja tik daudz. Tad tā imunitāte tagad ir atpūtusies kārtīgi un aizmirsusi visu, un atkal viņai ir jāsāk visu no jauna. Bērnu slimnīcas sociālajos tīklos pieejami ieteikumi, kā ārstēt šos vīrusus, nedodoties uz slimnīcu. Elpceļu slimību gadījumā tie degunu pilieni vai dzirdināšana un zarnu infekciju gadījumā arī ir bērnu slimnīcā daudz rekomendācijas un vadlīnijas. Taču galvenais ieteikums – pēc izveseļošanās nogaidīt un nevest uzreiz bērnu atpakaļ uz izglītības iestādi, īpaši tādēļ, ka grupas un klases ir ļoti lielas. Elpceļu vīrusi ir aktīvi organismā 3 līdz 5 dienas, un tad pārējais ir atlieku parādības līdz pilnai izveseļošanai. Tā rekomendācija būtu paturēt tomēr sākumā to bērnu mājās. Zarnu infekcijām ir tā, ka kā nav simptomi, ja beidzās vemšana, beidzās caurē 24 stundas pēc šo simptomu beigām, viņš var atsākt apmeklēt pirmskolas izglītības iestādi. Īpaši svarīgi tas ir tādēļ, lai neaplaistu kādu bērnu, kam ir hroniska slimība. Šādiem bērniem jebkurš vīruss nozīmē papildu slodzi organismam un ilgstošu ārstēšanos. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.